Sociālajā atbalsta centrā Cerība Viļānos rosās jaunās māmiņas. Viņas ir pirmās, kam dota iespēja darboties jaunizveidotajā sadzīves prasmju istabā. Nodarbībā piedalās divas jaunas sievietes, un kamēr mazuļi atrodas bērnudārzā, viņas praktiski apgūst burkānu un to vitamīnu nozīmi uzturā. Pirmā nodarbība bija veltīta no rudenim un arī tiem dārzeņiem un augļiem, kuri aug rudeniem, kuri ir veselīgi no priekš vecākiem viņu bērniņiem. Un es ceru, ka katra māmiņa izmantos savā uzturā sev un bērniņiem burkānus, jo tur daudz keratīna un arī citu vitamīnu, kas tiešām veselīgi. Māmiņas ir ieinteresētas ēdiena gatavošanā. Mēs runāsim ar māmiņām par veselīgu ēdienu gatavošanu saviem bērniem, ko mēs izmantojam uzturā. Par visām tam kaitīgām piedevām, kas tagad liek ēdienos, un mācīsimies gatavot bez tām piedevām. Kopā ar sociālajiem darbiniekiem māmiņas spiež burkānu sulu un cep pankūkas. Sociālais atbalsta centrs atrodas daudz dzīvokļu mājā, un tā pakalpojumi dalīti vairākās zonās. Augšstāvā notiek veļas mazgāšana un žāvēšana, blakus sadzīves prasmju istabai sporta nodarbības pirms pensijas un pensijas vecuma cilvēkiem, kā arī citas aktivitātes. Sadzīves prasmju istaba ir kādreizējā virtuves telpa, kas tagad aprīkota ar plašāku tehnikas un mēbeļu klāstu un nodarbībās par ikdienā noderīgām prasmēm iecerēts iesaistīt vismaz 40 vietējos iedzīvotājus, kuri pārstāv dažādas sociālā riska grupas. Lai maksimāli apdzīvotu šo telpu, mēs izdomājam, ka mums ir jāorganizē sadzīves prasmju istaba. Lai varētu arī vadīt grupas ar jaunām māmiņām, jauniešiem, sociālā riska ģimeņu vecākiem. Un katra jauna māmiņa arī prot tur, piemēram, to pašu šūšanu vai tur radīšanu. Un arī tā pat ēst gatavošanu nekatrā sanāk. Varbūt, ja māmiņa ir viņai pirmais bērniņš, nav tādas pieredzes, varbūt, kuram nav arī vecāku, kuri prot iemācīt. Un tiešām māmiņam īsāks laiks un kaut ko liederīgi padarīt brīvajā laikā. Jaunās māmiņas ir gandarītas, ka šobrīd var ne tikai apgūt jaunas, bet arī pilnveidot jau esošās sadzīves prasmes. Man patīk. Vēlos iemācīties cept sacepumus. Esmu ļoti priecīga arī šūt kaut ko. Mājās vēl pagaidām tā īsti nesanāk, bet šeit varbūt izdosies. Esmu apmierināta, ka ir tāda istaba. Turpmāk teorētiskas un praktiskas nodarbības paredzētas arī par citiem saimniecības darbiem, gan rokdarbiem. Tāpat būs vairākas tikšanās ar daudz bērnu ģimenēm un bezdarbniekiem. Sadzīves prasmju istabas izveides kopējās izmaksas veido vairāk nekā 2500 eiro, ko sedz Eiropas lauksaimniecības fonda lauku attīstībai un Viļānu novada pašvaldības līdzfinansējums.